Re, viss ēters ir te! Šodien Rīgā pulcējas vairāk nekā 70 Latvijas goda konsuli no 37 valstīm. Goda konsulu sanāksmi reiz divos gados organizē Ārlietu ministrija, lai konsulus informētu par Latvijas ārpolitikas un drošības politikas jautājumiem, divpusējās ekonomiskās un kultūras sadarbības iespējām. Sanāksme ilgs 3 dienas, un tās laikā konsuli tiekas ar Latvijas augstākajām amatpersonām. Šoreiz sarundienas kārtība būtiski ietekmē Krievijas iebrukums Ukrainā. Latvijas televīzija tikās ar 4 Latvijas konsuliem, kuri ieradušies no Ukrainas. Pirmkārt, gribētu pateikt dzimtajā ukraiņu valodā, ka esam ļoti pateicīgi mūsu latviešu draugiem par palīdzību, ko esat mums snieguši. No tā brāļa Moskaļa cietusi arī Latvija, un tādēļ esam kopā. Uzvar būs mūsu, jo aiz mums stāv gan patiesība, gan visa Eiropa. Un kopā mēs pievarēsim viņus, kas terorizē visu pasauli ar saviem kodoldraudiem. Bet paskatieties, viņi neko nespēj, jo mēs esam vienoti. Esam šeit 4 konsuli, kas pārstāvam Latviju Ukrainā. Darām visu iespējamo, lai Latvijas tēls Ukrainā būtu visaugstākajā līmenī. Imidž Latvijas v Ukraine bol na samom visokom uravni. Da. Ja hoču skat takož dobaviti, šo dejstvo. Vēlos piebilst, ka tāda fašisma, ar ko tagad nodarbojas Krievija, pasaulē nekad nav bijis. Ukraina tam pretojas un domāja, ka parādīsim visiem pārējiem piemēru. Ne agresijai, ne karam, ne vardarbībai. Slava Ukrainai! Dejstvo pokazati, šo ni agresiji, ni vojni, ni nasilstvo. Тому слава Україні, героям слава. Латвія ir mūsu draugs. З Україною. Karš agrāk vai vēlāk tomēr beigsies, un izmantojot izdevību, vēlos aicināt Latviju uz ciešu ekonomisko sadarbību ar Ukrainu, arī manu reģionu Zaporižu. Visu kopā atjaunosim. Tas ir liels un darbu mīlošs apgabals. Kā pirms kara, tā arī tagad es aicinu sadarboties ar Zaporižu arī pēc kara. Es arī līdz ar brāļiem pasakos Latvijas tautai par lielo palīdzību, ko sniegusi Latvijas tauta un valsts. Esmu no Donetskas, Luhanskas apgabaliem. Mums tagad ir smags laiks, taču mēs nejūtamies vieni. Uzvara būs mūsu, tas ir skaidrs. Ar mums ir patiesība, Dievs un visa civilizētā un labā pasaule. Esam pateicīgi par jūsu palīdzību, par jūsu cieņu, par visu, ko darāt Ukrainas labā. Ķēlēte dļa Ukraini. Slava Latvijai, slava Ukraini. Latvijas goda konsuli Latvijas intereses pārstāv visos pasaules reģionos – Eiropā, Amerikā, Āzijā, Āfrikā, Austrālijā un Jaunzēlandē. Latvijai dažādās pasaules valstīs ir vairāk nekā 170 goda konsulu. Goda konsuls Latvijas valsts uzdevumā veic valsti reprezentējošas un konsulāras funkcijas. Latvijas goda konsuli amata pienākumus veic brīvprātīgi.